Es vienkārši nesaprotu, kā tie YouTuberi to dara. Piedodiet man. Čau! Čau visiem! Čau visiem! Čau! Čau, čau, čau! Visiem manā kanālā! Es jūs apsveicu, ka jūs esat ienākuši un paskatījušies uz mani. Man jūs jau patīk. Ko es daru? Šodien es izdomāju, ka es jums varētu parādīt kādas dažas idejas, ko jums darīt ar saviem matiem, jo vasarā tie ir īpaši kaitinoši, un ja tu tos izlaidi un tev vienkārši tie vēl neklaus, tad tev gribās tos nogriezt. Ok. Vispār ir fokus. Pagaidiet, es nopčēšu tagad. Neskaidiet, vai ir fokus. Nu, it kā ir fokus. Nu, ja nebūs fokus, tad es atvainojos jūsu acīm. Darīsim kaut ko ar maniem matiem, ar ko arī jāsāk. Es centīšos tagad taisīt visu bez spoguļa. Tad mēs paņemam vienu okšausnes. Tas ir tik grūti! Kā jūs to darat? Un es vienkārši daru tvistiņu. Šādi. Es noteikti nekad nevarētu būt dzīvē kaut kādu... Tad mēs paņemam augšā vienu šķipsnu apakšā un tad tvistiņš uz ārpusi jeb augšējo liekam apakšā. Arī apakšē uz augšu un tad mēs, tiklīdz mēs liekam kaut ko, mēs ņemam klāt. Lūk, kuram redzēja to, kas man sanāca. Parasti šeit vajag liekam to mūziku, vai ne? Pagaidīt. Nākamā frizūra būs arī tāda līdzīga, tāda, bet nevis ar tvistiņu, bet ar bizītēm. Jo man ļoti vispār patīk vizītes, un kad es uzspintāsu, man liekas, ka es esmu maziņa pliņcīta. Mēģināsim skaisto video! Ir nākamā diena, jo Sandis atnāca mājās, tāpēc es skatīšos citādāk, ja esmu būs citādāk. Piedodiet, vai ne, Sandi? Šī frizūra man pašai ļoti patika ziemām, un īstenībā vasarā tā arī diezgan labi nodara, jo tā savāc matus, vismaz daļa no matiem aiziet, skatāmies, kas tas būs! Šeit vajadzēja varbūt kādu intro no ģitāriņas. Birklīti! Skatīsimies, kas tas būs! Es ar jums runājušos tāpēc. Tad pirmais es vienkārši uztaisu ar parastu gumiju. Asti. Mīdinās. Un tad es pavēlu kārā, lai redzētu, ir tāds pufīgāks izskats. Īstumā šādi arī varētu. Šis varētu būt trešais lūks. Un tad nākās es sapratiet izplatu uz visām pusēm. Tā, lai es varētu apkārt aplīt citu gumiju. Un reidieties čipčiks. Jā, ļoti laba man. Vienkārši brīnišķīgi, manuprāt. Frizieris tu esi. Parasti tad es vēl šeit kaut ko paplūkāju nedaudz. Laikam, Amanda ir gatava. Aiziet! Es vienkārši nesaprotu, kā tie YouTuberi to dara. Piedodiet man. Au, nevarēja to būt laukā. Un tad pēdējais ir viens no maniem mīļākajiem, bet es to bieži neizmantoju, tas ir vairāk tādām
svinīgākām reizēm. Princips tāds pats kā pirmajā, tvistiņš. Mēs paņemam augšējo šķipsnu, apakšējo šķipsnu un apakšējā liekam pāri augšējai. Un kad pārliekam, paņemam klāt gan no augšas, gan no apakšas un atkal liekam pāri. Tad es parasti vēl pavēlku ārā. Šeit, ja kas var sapīt bīzīti, var uztaisīt čupčiku. Tikai skaistāk nekā es uztaisīju. Var arī puš čupčiku. Nu kā pašam labāk patīk, ja garāk met, un manuprāt labāk izskatās aste. Man laikam vajadzētu saskruļot, lai skaisti izskatās. Un tad ieliksim puķītes. Lai man seja nejūtas tik vien, tu ir bez matiem, kad mati ir savākti spēlē klēt auskariņus un tas viss palīdz. Piedodiet man par šo visu, šo darīju pirmo reizi un tāpēc nečadžojiet man lūdzu. Es neko nezinu, kā darīt un visus pārējās lietas, bet es ceru, ka jums patika un ka jūs izbaudījāt šo video un paņemsiet kādas summer essentials no manis. Es labāk izjaušu matus citādi pielaizīt seju. Tā jau labāk. Ja jums kāds patika, lūdzu rakstiet komentārā, kas jums patika un vai jūs vēl vēlētos redzēt tāda tipa video. Ja tu esi puses droši vien, ka nē. Bet ja tu vienkārši pasmieties par mani, kā man nekas nesanāk, tad tāpēc es šeit esmu domāt. Labi, lai jums jauka diena un gaidiet video jau sēdien. Tikamies! Čau! Es atvainojos. Es ceru, ka jums patika. Man bija karsti. Vajadzētu izdarties. Es nesu nopirkšu šo krekliņu. Tas nav krekliņš, tā arī atsiņu. Vienalga man vienam tas tāpat neinteresē. Es atvainojos, ka es šodien tik daudz ziedāju. Bet nu neko, lai jums jauka diena.